Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šodien debesis ir lielākoties apmākušās, vietām tās skaidrojas, bet rīts ir dzestrāks valsts austrumos. Tur gaisa temperatūra šorīt sasniedz plus 7, plus 11 grādus, valsts vidienē tās vārstās ap plus 10 grādiem, bet valsts rietuma daļā gaisa temperatūra ir ap plus 11 grādiem un šorīt pūš lēns līdz mērens dienvidu rietumu vēju. Bet šodien dienā vietām sagaidīsim lietu, tas būs īslaicīgs un neliels un galvenokārt valsts austrumos īpaši vidzemē. Tur vietām var pievienoties arī kāda zibens izlāde, bet diena būs silta, jo gaisa temperatūra būs no plus 12 grādiem piekrastē līdz pat plus 17 grādiem valsts vidienē un valsts austrumos, un arī dienas laikā saglabāsies lēns līdz mērens dienvidu rietumu vējš. Bet Rīgā šodien arī pa laikam nopilēs kāda lietu spilu debesis būs lielākoties apmākušās un vien dažbrīd uzspīdēs saule. Diena nedaudz vēsāk kā izvadītās dienas, jo gaiss iesils vien līdz plus 17 grādiem. Bet tālākajās dienās nokrišņu būs mazāk un no brīvdienām sausāka būs svētdiena, jo nokrišņi nav gaidām teju it nekur. Arī sestdien tikai vietām nedaudz uzlīs un dažbrīd iespējams arī, kad nodārdēs pērkons. Gaisa temperatūra naktī uz sestdienu būs plus 6, plus 11 grādi, bet diena būs silta, gaisa iesils līdz plus 14, plus 22 grādiem un vēsāks saglabāsies piekrastē. Pēc svētdiena gaisa temperatūra nakts stundās būs plus 7, plus 12 grādi, bet dienā gaisa iesils līdz plus 14 plus 20 grādiem, un arī vējš būs lēns līdz mērens. Bet šī brīža prognozes liecina, ka jaunadēļ laiks būs savs, jo pastiprināsies anticiklona ietekme un visticamāk, ka sagaidīsim arī pirmos plus 25 grādus.